Viņas pienāca, tad iedegās zaļš, pirms viņām bija arī sieviete. Es domāju, ka viņi pat nesaprata, kas notika. Tā elpa, alkohola elpa, viņa bija tik pārpildīta, ja? Nu, tur bija viss, tur bija paģiras, tur bija šodienas dzeršanas, tur viss tā neizelpā, jo es viņam biju tik tūl klāt. Nekas nevar būt smagāks dzīvē cilvēkam, jebkuram zaudēt bērnu. Emīlija. Tas bija mans izvēlēts vārds, sieva piekrita. Bija visādi varianti. Es biju arī dzemdībās piedalījos. Parasti viņas staigā trietā, vecmāmiņa ar sievu un meitu. Viņas staigā trietā, staigā šeit pa parkiem, iet pa ielām. Viņai ļoti patika lasīt visādus kociņus. Tur, kur pie kokiem ir kaut kādi pūznīši, tad viņa piegāja vienmēr 8 gados un sēdēja un skatījās, kā tur tā dzīve notiek tajā pūznītī un visādus skudriņus. Tā arī bija svētdien. Tas bija 3:00. Viņas nāca uz māju pusi, viņas gribēja ieiet betā, un tieši pie šī te krusta Emīlija prasīja, nu, kad varētu iet betiņā nopirkt kādu saldējumu. Un tad viņš šeit gāja trietā un domāja tad kādu. Un tad sieva prasīja Emīlijai, kādu tu gribi. Viņa saka, nu, to garo, to krāsaino. Un tad Ričardam arī, tas ir vecākais dēls, nopirksim. Viņas pienāca, tad iedegās zaļš, pirms viņām bija arī sieviete. Ja es saprotu ar bērnu, šeit pirmajā joslā mašīna apstājās. Un šī sieviete, kas pirms viņiem gāja pāri, un viņas līdz ar to trietā rokās sadavušies. Tādā tā kā līnijā viņas visi trīs arī gāja pāri. Un tad notika tas trieciens. Ne? Tas trieciens un tas viss, tas virziens bija tik ātrs. Es domāju, ka viņi pat nesaprata, kas notika. Tad, kad man pazvanīja sievu, es ielecu apavos, kas man bija, uzmet kurtu, kas man bija, paķēra dēlu līdz visādam gadienam, 17 gadu, un skrējām uz tejien. Meita gulēja, atstiņas bija vaļā, šķērsām pārbrauktuvē, gulēja sievas māte. Sievai bija lūzuma trijās vietās, krusteniskās saites pārauc, ļoti smagi cietuši arī mīksti audi, un viņa pārsistu pieru. Es kā atnācu, viņai viss sevi bija asinīs. Pēc kādām minūtēm, droši vien 5, piebrauc pirmā ātrā palīdzība. Bet es palūdzu, nu, pēc situācijas, es palūdzu, lai ņem uzreiz Emīliju. Un vēl pēc kādām minūtēm, 3 piebrauc vēl 2. Tad viens sieviete, kas bija visticamākais kā medics, viņa pie viņas pieliecās un teica, ka viņai nav pulss un viņa neelpo. Man sākās tāda iekšēja histērija. Puika manējais, viņš bija šokā, viņš bija balts kā krīts. Viņš staigā, viņš nesaprot. Nu. Pēc tam piebrauc policija, ceļu policija jau. Un tā, ka brauc mazā šī te avārija reanimācijas mašīna, es sapratu, ka viss ir slikti. Viss ir ļoti slikti. Un tad man tā kustība bija no sievas, pie sievas, caur Emīliju, pie sievas mācas. No sievas mācas, caur Emīliju pie sievas. Un tā es kursēju visu laiku kādas minūtes 15, aptuveni 10, kamēr viņas sāka jau vest projām. Emīlijai bija apstājusies sirds, nebija elpas, nebija pulsa. Sākumā ārsti nelaida un neko neteica. Tad, kad viņi teiksim tā, iedarbināja viņas ķermeni, iedarbināja sirds ritmu. Un principā tas ir vienīgais, ko viņi dabūja. Un aizved uz slimnīcu. Sieva ar sievas māti aizved uz Gaiļazaru. Emīlija uz vienības gatvi. Sākumā es jau sapratu, kad viņi ir aizmukuši, neapstājoties. Un arī tanī brīdī es skatījos uz asfaltu. Bremzēšanas pēdas es neredzēju, bija tikai nolausts spogulis. Beigās kāds no cilvēkiem pateica, ka viņi noķērt šeit pat iekšā rajonā Dzeņuelā. Iekšā, kur viņi tika aizturēti ar visu mašīnu. Bija aptuveni kādas 4 policijas, 3-4 policijas ekipāžas, kāda 8 policisti. Un tad man sākās tāds emociju pārpilns. Viss, kas man iekšā bija,
tas viss līd pret viņiem ārā. Tā pašā laikā es sapratu, ka... Nu, ko es varu saprast? Man viņi gribējās sadalīt pa gabaliem. Tā ir iekšējā emocija. Alkohola elpa, viņi bija tik pārpildīti, ja? Nu, tur bija viss, tur bija paģiras, tur bija šodienas dzeršanas, tur viss tā neizelpā, jo es viņam biju tik tūl klāt, ka mūsu tikai starpā bija policists. Es viņam teicu, ka tev nāksies atbildēt. Tev nāksies atbildēt arī, ja tu esi blakus sēdējis. Laustas kājas, rokas, gūžas, ar ko ārsti pat nemēģināja tikt galā, jo primārais bija galva un galvas trauma. Es varu pamēģināt, ja ir vajadzība atvest no Marsa zemi, ja viņi palīdzēs, es varu pamēģināt viņu dabūt. Vai varbūt, ka ir vēl kaut kas vajadzīgs, kas varētu uzlabot. Bet, nu, diemžēl, ne tehnoloģija, ne medikamenti. Šī situācijā nav vairs. Beigās viņai tika vadīt sev iekšā ļoti lielu apjomu zāles, stipras zāles, bet viņai pat nebija izredzes palikt, kā tautā sakot, auglim. Kā dārzens, jā, un tika izteikt tā, lai mēs arī kā vecāki saprotam, kā piemērs Mihaela Šumahera galvas trauma. Tad Emīlijai viņa bija jāsareizina šī Šumahera trauma ar desmnieku. Tika pārbaudīt 12 nervi mugurkaulu. Tika veikts beigās 24 stundu. Pēc likuma tas monitorings, kas nedeva nekādus rezultātus. Un, diemžēl, tad mums no viņas vajadzēja atvadīties. Es biju divas reizes, sieva arī divas reizes, bet tā otrā reize bija pirmspēdējā, tā bija pēdējā reize, kad viņai aparātos es dzirdēju sirdspukstus, bet viņai jau bija nieras atteikušās, bet sirdspuksti bija. Viņa tika nobučot no visām pusēm. Gan no manas puses, gan no dēla, gan no sievas. Un uz šiem tie sirdspukstiem mēs arī aizbraucām. Viņa aptuveni tur bija. Tas ir kādam jābūt bija sitienam. Pirms apstāšanās zīmes, tur stāvēs poguli. To, ko nosit sieva ar savu roku vai ar roku visticamākais. No gājēja pārējais, tad 10 metri. Ātrums bija liels. Ja cilvēks, kurš ir dzēris alkoholu reibumā, kuram nav autovadītāja tiesības, vai ir kādreiz bijušas vai atņemts, vai kurš ir bijis sodīts par līdzīgiem sevi satiksmes negadījumiem ar administratīviem stingriem sodiem līdz 15 diennaktīm un tā tālāk. Tad mans viedoklis ir, kad viņš ir nevis autovadītājs, kurš brauc ar automašīnu, bet viņš ir cilvēks, ja tā var teikt, ja viņš ir cilvēks, kurš vada ieroci. Jo tanī brīdī tas ir viņa ierocis, jo galva viņam nestrādā. Redz, cilvēks stāv, viņi stāv pie stabu. Šoferis jau viņus visticamākais neredz. Pa dienu, jā. Un luksaforam ir tikai šitā daļa redzama, otra daļa nav redzama. Šī ir ritīgi nedroši krājai pārē. Ja šeit šī situācijā ir šīs te traģiskās priekš manas pārbrauktuves būtu guļošais policists jeb joslu sašaurinājums, tad es esmu pilnīgi pārliecināts, ka nu, nebūtu noticies tas, kas notikās, un uz priekšu. Es nevēlos, lai šeit
šajos krustos vēl kāds iet bojā. Reku viens aizlidoja priekšā, ja? Nu, plus mīnus līdz svetoforam ir, nu, viņš uz kādu 60, es braucu uz 50, viņš 60, 70 sabremzē. Nu, kultūra. Varbūt, ka viņš ir pārliecināts pa sevi. Bet iespēja ir. Šī tā stabiņa sistēma, salas izveidošanas, tā bremzēšanas vieta, sašaurinājums, viņam jābūt visam. Ļoti daudz cilvēku, ļoti daudz bija, kas mums izteica līdzjūtības vārdus un sniedz palīdzību. Es viņu nebiju gaidījis tik daudz. Man likās, ka šī tā cilvēcība, man likās, ka viņi ir pazudusi, ka viņi nav mūsu valstī, ka visi staigā apkārt, ejot garām, visi ir dusmīgi, visi ir noraizējušies pa savām sadzīves lietām. Šis gadījums parādīja priekš manis, ka tomēr ir ļoti, ļoti daudz simtos. Ir simtos cilvēki, kas mums jūtas līdzi un izsaka līdzjūtību un atbalstu un palīdzības piedāvājumus. Es esmu vēl vienreiz viņiem visiem ļoti pateicīgs par līdzi būšanu un par atbalstu. Nu, tā mēs tagad tā arī dzīvojam. Atmiņās ar cerībām, ka šis negadījums, kā arī tie negadījumi, kur ir masu medijos apskatām arī pēc 9. janvāra traģiskie, kur ir dzērē šoferi bijuši. Varbūt, ka ir tomēr laiks jau apstāties. Tur aiz loga tumsā noskan soļi un tuvāk nāk un atkal aiziet projām. Skanēja arī viņas mīļākā dziesma Igo Fomina no rīta. Tā, kad tu viņu klausies, tu saproti, tev ir iekšējā kaut kāds tāds mierīgums. Tas ir tas mierīgums, ko es viņai visu laiku mēģināju dot caur kaut kādām mūzikām, caur dabu. Viņa ļoti mīlēja dabu. Šeit uz priekšu tur ir tas pļaunieku mešs, un tur ir vāvrītis. Sieva teica, kad ir jānopērk rieksti, bija viena diena. Viņa saka, mēs iesim vāvirus barot, jo tad, kad Emīlija izstiep roku, tās vāveres lec viņai uz rokas un ēd tos riekstus. Lūk, un tā mēs viņu arī paglabājām. Tur aiz loga tumsāk.